Dabas un kungi, sveicam jūs Rīgas lidos, tā vietējais laiks ar 10:10 minūtes no rīta. Jūs drošībai vēl brīdi lūdzam jūs palikt savās vietās un neatspredzēt drošības jostas. Līdz gaismas zīmēm piespredzēties ar drošības jostām tiks izslēgta. Izkāpjot lūdzam vēlreiz pārskatīt bagāžu, lai neko neaizmirstu lidmašīnas salonā. Mēs pateicamies par lidojumu un priecāsimies izvēlēties avio kompāniju ar Baltic arī turpmākajiem lidojumiem. Novēlam jums patīkamu dienu uz redzēšanos. Ladies and gentlemen, welcome to Riga Airport local time, 10:10 in the morning. For your own safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign will be switched off. When you leave the aircraft, please ensure that you have taken all your personal belongings with you. On behalf of Air Baltic and the crew, we thank you for flying with us. We hope you enjoy this flight and wish you a nice day. Goodbye. Дамы и господа, приветствуем вас в аэропорту Рига. Местное время 10:10. Просим вас не вставать со своих мест, пока не погаснет световое табло. Пожалуйста, не забывайте свои личные вещи в салоне. Надеемся, что полет вам понравился, и мы будем рады новой встрече с вами. Желаем вам приятного дня. До свидания.